Ja, let's overstaan. Lēja! Priekšā! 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 Tā ir ļoti labi. Šitās būs tev pozīcija, tad, kad tu grūdīsi. Jā. Ielietos. Un balsties vairāk šo kāju. Celīšu ārā. Jā. Tā paiet malā visi, jā? Labi, viss kārtībā. Hop, o! Ļoti labi. Nu jau vēl tuvāk. Ej! Tev jālec būtu šeit. Jā. Tu leci un tagad paņēm līkumu un pienāc šeit. Jā. Tāda es pirmo reizi redzu atklāt sakot. Jā, jā. Kā tu domā par sacensībām? Pirmsacensībām? Ātris gājis. Ne jau tādā ziņā atskaits, bet no ātris gājis. Tu tā visu domā, jā? Jo kājām atkarīgs 70% no rezultāta atkarīgs, cik tev ātris gājis ir. Pārējais ar roka tikai sasrādā. Viss ir tāda ātris, jā, jauda ir liela, var ne? Jā. Rociņu palaidu, o, šādi te. Tas tev palīdzēs. Op. Ļoti labi. Nu jau aizgāja atkal personīgais, man liekas. Atkal personīgais. Vai grūti, ka filmēš ar šis laikas, nav? Man nekad nav patis, ka man nav šādīs. Filmēs! No comments!